Sveiki! Latvijas Republikas prokuratūra ir zivs, kuras galva ir sapūsta un izplata šo pūvi pa visu pārējo zivs ķermeni, proti prokuratūras struktūrā. Latvijas Republikas prokuratūra vada Juris Stukāns, kurš ar tiesnešu lēmumu jau divas reizes ir atzīts par tādu, kas ignorē, nepilda un faktiski uzspļauj nevainīguma prezumcijas principu, kas ir viens no tiesiskas valsts pamatprincipiem. Šī persona ir atļāvusies publiski paziņot, nospļauties mums uz to tur cilvēktiesībām, notiesāsim, un ja pēc tam Eiropas cilvēktiesība tiesa viņus attaisnos, samaksāsim viņiem tās 1000 kompensācijas no nodokļu maksātāju naudas. Es jums pastāstīšu par kārtējo gadījumu, kas rāda, kā šī sapūvusī prokuratūras galva sapūdē, samaitā un sagandē visas prokuratūras struktūras. Un varbūt citkārt godīgas prokuratūras, prokurors, kur ir spiest dziedāt līdzi šim te jūs zināt kam. Un tātad, Juris Stukāna vadītā prokuratūra 2000 ir aiznesusi uz tiesu apsūdzību par to, kā 2022. Gadā Bariņš nevainīgi jaunieši pastaigājās pa Šmerļa mežu, pamanīja kādu aizdomīgu vīrieti, un tam šim aizdomīgiem vīrietim nekavēties radās milzīga personiska nepatika pret nevainīgiem jauniešiem, tā ka viņš vienu no šiem nevainīgiem jauniešiem nošāva, otru sašāva. Tieši šādu te versiju Stukāna prokuratūras pārstāvis prokurors Sladzevskis ir aiznesis uz tiesu un mēģina tagad panākt maksimālu skarbu notiesājošu spriedu. Juris Stukāna prokuratūras pārstāvis rīkojas nelietīgi, nekrietni, maldinoši un manipulatīvi. Ir pamats domāt, ka viņš pats lieliski zina, kas notika Šmerļa mežā, jo gal galā ir publiskots video, kurā lieliski redzams, kā rīkojās nevainīgie jaunieši un kā rīkojās baisais slepkava. Šis video ir publiski pieejams, to iespējams noskatīties. Bet, protams, sapūšās prokuratūras apstākļos prokurors Sladzevskis ir spiests rīkoties tā, kā to no viņa pieprasa sapūvusī zivs galva, jo citādi viņam vietas prokuratūrā nebūs. Un tāpēc prokurors Sladzevskis manipulatīvi un nekrietni slēpj no tiesas informāciju par to, kas tad tieši ir bijuši šie te nabaga nevainīgie jaunieši, kas tā vienkārši savā nodabā pastaigājās par Šmerļa mežu, līdz viņiem uzklupa pēkšņo nepatiku izjutušais baisais slepkava. Un tātad, manā rīcībā neskā ir nonākuši daži dati, kuriem pilnīgi noteikti būtu jābūt prokuratūras rīcībā, bet kuras Juris Stukāna sapūšās zivs galvas vadītā struktūra slēpj no tiesas. Un tātad, viens no nabaga nevainīgiem jauniešiem. Īsts pārskats par tā sacīt kriminālo un puskriminālo biogrāfiju. Sīkas huligāniskas darbības, zādzība lielveikalā Rimī, divas reizes smagi piekauts smaga alkohola reibumā, vēlreiz aizturēts publiskā vietā smagā dzēruma stāvoklī. Runa ir par 1980. Gadā dzimušu M jaunieti, kuram tātad notikuma vietā bija notikuma laikā bija apmēram 42 gadi. Bet tas, protams, ir tīrais sīkums salīdzinot ar tām ziņām, ko Stukāna prokuratūras pārstāvis Sladzevskis tīši vai netīši, vairāk vai mazāk manipulatīvi, nekrietni un negodīgi, lai tikai panāktu notiesājošu spriedumu, no tiesas slēp par galveno cietušo, ja tā var teikt, proti nabaga jaunieti, kurš tika nošauts. Un tātad, kas ir šī nabaga nevainīgā aitiņa, kuru piemeklēja tik baisas gals no nežēlīgās lepkavas rokas? Tātad,
Pirmām kārtām cilvēks, kuram ir bijusi krimināla lieta par automašīnas vadīšanu smagā dzērumu stāvoklī 2,99 promilītes bez auto vadītāja tiesībām. Nabaga nevainīgā Aitiņa ne tikai divas reizes ir figurējusi policijas protokolos saistībā ar to, ka nežēlīgi piekāvusi savu māti, bet arī par to, ka šai Aitiņai ir bijusi psihiska rakstura slimība, kas ir likusi iespējams šādi rīkoties. Visbeidzot, nabaga nevainīgai Aitiņai un arī par to, Juras Tukāna prokuratūra, protams, pat neiepīkstas, lai nesagrautu savu apsūdzības versiju par nabaga nevainīgiem jauniešiem. Visbeidzot, nabaga nevainīgai 1989. Gadā dzimušajai Aitiņai, kurai tātad noziegumu vietā laikā bija jau 33 gadiņi vai 32, kas to tā var pateikt. Šai nabaga Aitiņai ir celts arī krimināla process par nepilnīgas personas pavešanu netiklībā. Atkārtoju vēlreiz, nevainīgā Aitiņa ir tikusi, vēl dzīvesot, protams, pie krimināla procesa par nepilngadīgas personas pavešanas netiklībā mēģinājumu. Un runa ir nedaudz ne maz, bet par 10 gadus veca meitenīte. Kas interesanti, tad liecinieka lomā šajā te krimināla procesā ir bijis vēl viens no nabaga nevainīgajiem cietušajiem jauniešiem. Uzdodiet paši sev jautājumu, kādu iemeslu pēc Juras Tukāna prokuratūra un tās pārstāvis prokurors Sladzevskis slēp šī ziņas no tiesas? Un jums būs atbilde arī uz jautājumu. Vai sapuvušā Juras Tukāna vadītā prokuratūra rūpējas par to, lai triumfētu taisnīgums un tiesiskums? Jeb tai ir svarīgi kaut kas pilnīgi cits, proti, ietupināt visus, ko vien var, ar jebkādiem līdzekļiem. Vienalga reāliem, sadomātiem, ar manipulācijām, nekrietnām faktu slēpšanām un tā tālāk un tā tālāk. Šis te ir tikai viens no neskaitāmajiem Juras Tukāna vadītās prokuratūras nekrietnajiem darbiņiem. Turpinājums sekos. Visu labi!